Nu, ko, lai pilnībā kļūtu par ekstrēmo sportu veidu zinātāju vai tādu kā ekspertu nolēmu izaicināt sevi ar kādu no sporta veidiem, ar kuriem tiešām esmu uzjūvis, un pirmo reizi izmēģināšu kalnu velo braukšanu. Pavisam drīz būs kalnu velo maratona sadēļ, varbūt kādēļ nepiedalīties. Viena gan es nebūšu. Man būs divi čomi atbraukuši, kuri pamācīs man šādus tādus knifiņus, iespējams, kur man varētu palīdzēt šajā te maratonā. Katrā ziņā svaigs gaiss, mežs un kalnu ritenis, ja velosipēds. Aidā! Ja. Kalnu velo braukšana, vai tas skaitās ekstrēms sporta veids? Es domāju, ka katrā sporta veidā var atrast kaut ko ekstrēmu. Vienam varbūt tas liekas ekstrēmu, vienam varbūt tas liekas pavisam viegli un pārvarami. Bet katrs tajā maratonā vai nezinu, kalnu velosipēdu posmā atrod kaut ko sev nepieciešamu un interesantu. Bet, pirmkārt, jau vajag riteni ar labiem ātrumiem, man liekas, ar trīsreiz lielākām riepām nekā manējiem pilsētas ritenim, vai ne? Nē, noteikti, parasto šosejnieku nevajag. Tur vajag kalnu riteni. Pastāsti varbūt par savējo. Nu, tu brauks noteikti sacensībās ar šo riteni. Jā. Cik ātrumi? Nu, ātrumi. Ātrumi man ir 30, 10 aizmugurē, 3 priekšā. Es braucu bez amortizātora dakšu, man viņa nav vajadzīga, bet citiem, kam liekas, ka tas sitiens pa lielu pa saknēm, tad tie liek amortizātors, bet principā viņi jau ar daudz ko neatšķirās. Svars, viss. Kāpēc tev patīk kalnu velo maratons? Interesanti, interesanti. Tas mainīgais reliefs, viss un mežs, pasākums. Jā, kalns velosipēdu maratons vienīgais Latvijā šogad starptautiskās klases 21. augustā Jūrmalā. Un ar ko mēs atšķiramies, ka šis ir vienīgais Rietumeiropā maratons, kam starts un finišs būs pludmalē. Aha, tad būs gan pa pludmala trases, ja? Gan pa mežu un vai. Jā, mēs šeit stāvam vienā no trases interesantākajiem punktiem ar pietiekam augstu kāpumu, kur noteikti katram vajadzēs parādīt savu meistarību. Un trasa vīsies gan pa grants ceļa posmiem, gan pa mežu, gan pa kāpām, gan pa pludmalu. Vai esat dzirdējuši no kādiem apkārtējiem, no pagājušā gada braucējiem, kas piedalījās pirmoreiz, nu tās emocijas, nu to, kāpēc viņiem patīk un ko viņi saka pēc brauciena, kā viņiem gāja? Varbūt uzzini no kādiem draugiem, kur arī pirmoreiz piedalījās, varbūt tevis iedvesmoti? Nu viņiem visi viņi savā starpā sacenšās arī, kad viņi sev nospraukt mērciņu, tur 500. Vieta ir svarīga, vai viņi pa gadiem kāp. Pagājušo gadu es biju 300, šogad 200. Diezgan tā. Vienkārši es domāju, ka pašam izaicināt sev, tā kā, ka tu esi pievarējis, tu izdarījis, un tomēr tas pasākums, kā teikt, tusiņš citam. Arī varu darīt. Un tas skaidrās tautas klases. Kā izrādās un kas to būtu domājis, kalnu velo braukšana ir pats grūtākais, ko esmu šajā dienā piedzīvojis. Jā, ar laivu kaut gan tas varētu būt, tur ātrums daudz lielāks, bet nu, ar to es būtu gatavu vēl braukt, bet nu, ar kalnu velo braukšanu es esmu uz jūs pagaidā. Bet to šis kalns ir pievarēts, ar dažiem pitstopiem, ja tā varētu. Redz, kā izrādās, ka kalnu velo braukšana maz nav tika viegla un ir tiešām jāpatrenējas, lai tā kārtīgi piedalītos maratonā, nu kaut reiz trīs būtu jānobrauc pa kalnu lejā un augšā, bet, kas ir skaidrs, tad tas ir ļoti aizraujoši, ekstrēmi, tas ir nopietni, un draugu kompānijā pārvarēt sevi, izaicināt kādu citu, es domāju, ka tas varētu būt ok. Puši, kā man izdevās tā saudzīgi, varat varbūt pakomentēt manu braucienu. Es domāju, ka baigi labi.
lēni nobraukt no kalna arī jāmāk, starp citu. Līdzsvars bija tev labs. Un citreiz jau nevajag nemazām braukt, tu arī var uzskrien. O, un tad tas, kad es stūmu ritam, tas nemaz nebija tā, ka tas būtu jā. Tā galīgi garām, ja tas īstenībā tā arī dara. Tas arī pie pasākuma piederā. Tad pat var arī stūmu ritam, ja? Jā, protams. No manas puses noteikti ieteiktu nebaidīties, gāja tev labi. Īstenībā ir jāpārvar bailes. Vajag izaicināt sevi, ne tikai draugus, un tad jau viss var pievarēt. Izaicināt mežā sevi var arī ar pastāju pa čiekuriem. Lai cik tas dīvaini nebūtu, neesmu jau meitene no pilsētas, bet tagad no laukiem. Bet nu, šis ir diezgan ekstrēmi. Valters šito varētu izmēģināt. Ar pirmo nesanāks, to es brīdinu uzreiz. Bet kā jau visos ekstrēmajos sporta veidos, galvenais ir galvā pārvarēt sevi un tad jau bailes ir vairs nav.